Re! Viss ēters ir te! Mēs dzīvojam tādā visu laiku tā kā teatrālā izrādē, kuru mēs paši, protams, sev noorganizējam. Fotogrāfam Alnim Staklim kā māksliniekam patīk stāstīt stāstus gan skatītājiem, gan pašam sev. Latvijas fotogrāfijas muzejā personāla izstādē Liegā apokalipse viņš radījis digitālās kolāžas, izmantojot attēlus no visas pasaules mākslas muzeja kolekcijām, kā arī bibliotēku arhīviem un zinātniskajām institūcijām, radot savdabīgu pašportretu. Tie ir pats pirmais darbs, kurš tapa pēc tam, kad es izdzēsu lielāko vairumu darbu pēc 2 gadu darba. Pēc, ka es sapratu, ka viss ir nepareizi, un tad sapratu, ka ne tikai tās kolektīvās tēmas, ar ko es tā kā strādāju, ir būtiskākais, bet ka daļēji arī tas būtiski tas stāsts par mani pašu. Un tā kā es ieliku tur karavīru, kas fotografēts studijā, tas bija drīzāk aktieris, kas studijā tēlo karavīru tādu beigtu. Tad sapratu, lūk, rekur, te ir daļa no mana pašportreta tās sajūtas. Alnis Stakle Rīgas Stradiņu Universitātes komunikācijas fakultātē vada studiju kursus fotogrāfiju un multimediju komunikāciju. Tāpēc viņu interesē fotogrāfijas vēsture, piemēram, attēlu attīstība no glezniecības līdz fotogrāfijai, ķermeņa attainojums, līdzīgu žestu un pauzu izmantošana un daudz citu vizuālie kodi. Šeit tas ir saistīts ar mūsu kopējo vizuālo kultūru, kas ir apokaliptiskos apmēros pieejama, vismaz pasaules līmenī, tas, ko mēs varam saukt par atvērto arī kultūru, kur principā piedalās ar visu kanonizēto kultūru dažādas institūcijas, kuras ir nolēmušas, ka cilvēkiem ir jābūt piekļuvi, piemēram, ieskanētām milzīgā izmērā gleznām vai fotogrāfijām no noteiktiem vēsturiskiem posmiem. Īpaši šai izstādē Alnis Stakle ir veidojis jaundarbu, izmantojot tieši Latvijas fotogrāfijas muzeja krājumu. Mēs aicinājām veidot jaundarbu speciāli šai izstādē un izmantot Strenču fotodarbnīcas kolekciju. 13 tūkstoši stikla negatīvu plates, kas ir fotogrāfijas muzeja krājumā. Patreiz vēl noris digitalizācija. Latvijas fotogrāfijas muzejs šogad fokusēsies uz laikmetīgās fotogrāfijas savienojumu ar fotogrāfijas mantojumu. Anete Lesīte, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.